Re, viss ēters ir te! Lai gan ir nedēļas nogale, kad vakcinācijas tempi parasti plok, šodien durvis vēruši vairāk jauni vakcinācijas centri. Tajos varēs potēties arī brīvdienās. Tāpat šodien un rīt visā Latvijas teritorijā notiek izbraukuma vakcinācija. Vakcinētāji lūdz, lai nākot uz poti, cilvēki ņemtu līdzi apliecinājumu par iepriekšējās vakcīnas veikšanu. Vienā no jaunatvērtajiem vakcinācijas centriem šodien viesojās kolēģi Zanda Ozoba-Lode un Māris Jurgensons. Olēnes kultūras namā vakcinācijas centrs līdz šim vēl nav bijis. Šodien tam ir pirmā darba diena. Medicīnas personāls stāsta, kā no rīta sāka dažu stundu laikā savakcinēt jau vairāki desmiti cilvēku. Ir cilvēku uz pierakstu un ir arī dzīvā rinda, kas nāk. Diezgan daudz cilvēku jau ir bijuši šodien. Visi, ko sastopam, atnākuši pēc balsta vakcīnas. Kārlis gaida, kad paies 15 minūtes pēc trešās potes saņemšanas. Otrā modernas pote viņam bijusi drīz pēc Jāņiem. Ja iesaka veikt šo trešo balstu vakcīnu, es labāk izdaru ātrāk, kamēr nav rindu tik liela, ja, piemēram, jo beigās jau savāksies tā rinds garāks, un tad atkal būs ārā jāstāv un jāgaida, bet es atnāku, izdaru visu mierīgi. Es vakcinējos ar Johnsonu, man tagad janvāra beigās būs 5 mēneši, nu, un jau savlaicīgi otro potes taisīju. Ditai kopš otrās vakcīnas pagājis mazliet vairāk par 7 mēnešiem. Uz trešo viņa pierakstījusies caur portālu Mana vakcīna un gaidījusi vien 3 dienas. Es tā kā pirmo reizi dzirdēju, kad būs nepieciešams, tad sāktam gatavoties. Un tad es dzirdēju informāciju, ka pēc 6. mēneša tā kā tā efektivitāte zūd, un tad pēc iespējas ātrāk arī gribēju vakcinēties. Bet es nezināju, ka tik tū tas ir iespējams. Es domāju, ka man būs jābrauc uz tirdzniecības centru kādu Rīgā. Bet tad es sapratu, okay, vairs nevar gaidīt, iegāju manu vakcīnu LV un atradu olēnē vietu. Es gribu teikt, ka cilvēki nāk un cilvēki ir arvien nervozāki. Un nervozus viņus šobrīd dara arī tas, kad piesakoties uz balstu vakcinācijām, viņus neviens nepabrīdina, ka viņiem ir jābūt līdz dokumentam, pierādījumam, kādas viņiem ir veiktas vakcīnas. Lilita Lazdiņa norāda, uz cilvēku vārdiem par iepriekš saņemto vakcīnu viņi nevar paļauties, tāpēc aicina pirms nākšanas paņemt līdzi apliecinājumu par iepriekš veikto potēšanu vai potēšanas pasi, ja tajā ierakstīts ar kādu vakcīnu un kad cilvēks potēts iepriekš. Zanda Ozoba-Lode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.